Šodien mums ir īpašs prieks tieši muzejniekiem, jo mūsu muzeja vēsturniekam pēc ilgiem pūliņiem un ilgiem gadiem beidzot ir iznākusi šī te ļoti lielā, skaistā grāmata par kuršu ķoniņiem. Un es jums teikšu, viņš to jau sen bija pelnījis. Un tāpēc pirms mēs sākam, un arī citi droši vien gribēs uzdot jautājumus, un Agris pats arī droši vien daudz gribēs stāstīt, jo viņš ir tik daudz pēc tās grāmatas strādājis. Man pirmais jautājums Agrim tāds, nu nav jau mums noslēpums, ka tu nāc no Līvāniem, tātad no otras republikas malas, bet tu esi izvēlējies tādu tēmu, par Kurzemi, par Kuršu ķoniņiem, par Lēņa vīriem. Nu, kāpēc tev šī tēma bija tik to? Celies no augšā un stāsti mums visiem atklāja tagad savu dvēseles skobuli. Labdien, godātie klātesošie! Nu, pirmkārt, atļaujiet man pateikties par interesi, par atbalstu. Šis kuplais apmeklējums ir apliecinājums tam, ka šī interese un atbalsts ir bijis liela. Tad par šo interesi, par šo tēmu. Nu kā parasti iesācējis vēsturniekus ieinteresē tēmas, kas ir maz pētītas. Un kurši ķoniņi bija tā, kā tāds kultūrvēsturisks kurjos 90. Gadu sākumā, tā laika historiografijā, it kā sociālā grupa, kas neiederējās. Tā laika priekšstatus par viduslaiku un jauno laiku sabiedrību tika uzskatīts, ka šī sabiedrība sastāv no zemniekiem, no pilsētniekiem, jeb namniekiem, muižniekiem, kaut ko pa vidu mācītā, inteliģenti, bet nu, šie kuršu ķoniņi it kā izleca no šo priekšstatu rāmiem. Viņiem pastāvēja personiskā brīvība, pastāvēja īpašuma tiesības, pastāvēja brīvas mantošanas tiesības, brīvas tiesības izmantot šo zemi un visus resursus, kas nodrošināja dzimtas turpināšanos. Nu, tā no šīs kurši ķoniņu grupas, kas kā vēlāk izrādījās, bija vienīgā no Lēņa vīriem, kas savas tiesības saglabāja un atjaunoja līdz pat 20. Gadsimta sākumam un vēlāk. No šīs kuršu ķoniņu grupas es aizpētījos uz daudzām citām dzimtām. Citām dzimtām, kuru cilkstēvi bija Livonijas ordeņa Lēņa vīri, kuriem tika vai ne piešķirta zeme, vai apstiprinātas mantošanas tiesības viduslaikos. Pirmo reizi šī digitālā krātuve tika sagatavota 2003. Gadā Kurzemes kultūrvēsturiskā mantojuma biedrībai Kūrava Kuldīgā. Tagad šī krātuve ir pilnveidota un modernizēta, lai katrs interesants varētu iepazīties ar pirmavotiem, ar kuršu ķoniņu vēsturi. Arī par ķoniņiem un par vārdu izcelsim tieši. Kad 90. Gadsimta ir bijuši liels strīdis ar vēsturniekiem, ar kuriem šis nosaukums ir radies ķoniņu, un kad tur ir bijuši divas versijas. Viena, nu, kad tas ir no tā ķoniņā, no Lejas Vācu, tā kā karalis, un otra bijusi arī, ko gribējuši tādi, nu, kas konkurējuši ar latviešu ar nacionālu atzimšanu, kas gribējuši ironiski norādīt, ka tā esmu bijusi tā kā tāda zobgalīga iesauka. Nicinoša kalna. Bet nav zināms, kā tā diskusija beigusies. Nu, pirmo reizi šis nosaukums minēts 1504. Gada Lēņa grāmatā Andrejam Pemiķim.
tieši nodāvēts par kuršu ķodnī, kurskaņu konīgu, viņus leicāts valodā. Un arī 16. Gadsimta vidū ir pirmoreiz fiksēti nostāsti, kas figurēja kuršu ķodniņu vidū, ka viņu senči ir bijuši kuršu valdnieki. Un dokumentāri pierādījumi tam nav. Bet, nu, katrā gadījumā ir iespējams apgalvot, ir pamats apgalvot, ka šīs lēļavīru dzimtas nebija tikai vietējo valdnieku pēc, taču kaut gan arī tāda iespēja pieļaujama. Nu, katrā ziņā arī 14. 15. Gadsimtā lēņi tika piešķirti nu, visiem vietējiem iedzīvotājiem, kas bija spējīgi pildīt šo lēņa dienestu.